Ok. Tu tici ASV vēlētāju skaidri un saprātami. Ko? No, lielā nākamais. Ronijs. Kāpēc? Tāpēc, ka amerikāņiem svarīgākais jautājums šajās vēlēšanās būs ekonomika. Un tāpēc, ka viņi atbalsta suļu vešanu uz mašīnas vai kam tu biji? Ok, whatever. Un tev, brāt? Es neatbalstīšu preisu logus un tā kāds. Ko? Kāds ir jautājums? Tev, brāt, kas vinnēs un kāpēc? Es domāju, vinnēs Obama un tāpēc, kad es uzticos Dana Karlina prognozēm. Kurš? Nē. George Carlins ir miris. Dans Carlins nav miris. No. Un tu savukārt, tu neusticies viņa prognozēm, jā? Un tāpēc saka, ka Romnijs. Ir dažādas prognozes, kāpēc viņām uzticēties. Es nedomāju, ka vispār vajadzētu kaut kā pārāk pajautīt uz kādām prognozēm. Bet tu gribi, lai Romnijs uzvarētu, vai tu vienkārši to saki, nu uzvarēs, nu žēl, nu bet tā būs? Sadarēju par to, ka Romnijs uzvarēs. Cik tu sadarēji? Tu esi ieinteresēts personīgi. Ok, tad tavu komentāru, labi, mēs tā piesakām skatītājiem. Tu savukārt, tu neesi ne ar vienu sadarējis, ja? Nē. Bet Obama visticamāk varētu uzvarēt tāpēc, ka ļoti daudz aptaujas tāpēc, ka Ar nevarētu būt tā, ka tieši to daudzo aptaujo dēļ, kuras tā kā liecina par Obamas uzvaru, ka tie Romnija atbalstītāji, viņi iet un balso tur dubultā. Tas līdzsvars, kas būs par Obamas reklāmas kampaņai, kur viņš atvēlēs 2000. Gada rezultātus uz Floridu, kur bija ļoti maz rezultātu uzvarēja Bush, uzvarēja valstī. Bet tas arī ir līdzsvaros. Izrāļa arī tā ir spanik, līdzsvarēja konservatīvi, līdzsvarēja konservatīvi. Nu jā, tas bija panikas līmenis no mūsu puses. Jau.